Mainīgajos ziemas laikapstākļos, sadarbojoties valsts policijai un ceļu satiksmes drošības direkcijai, šonedēļ tika vērtētas riepas, ar kurām pārvietojas kurzemnieki Liepājā, Kuldīgā, Ventspilī, divās tranzītielās Ventspilī, Kustes, Dambī un Tausielā. Braucēji viens pēc otra tika novirzīti malā, lai izietu kontroli. Ziemas laikā jāpārvietojas ar noteiktām riepām, tas ir ziemas riepām, vai ar radzēm vai bez radzēm, kā arī jābūt protektoru minimālais izmērs 4 mm. Kā arī transporta līdzekļiem jāatbilst tehniskiem stāvokļiem, nevar būt papildus struktūra, kas neatbilst tehniskiem stāvokļiem, kā arī kaut kāds paštaisīts iekārts klāt. Lai arī reida uzdevums ir informēt un strādāt preventīvi, pārkāpumi ir katru gadu. Arī vakar Ventspilī tika izrakstīti soda un lieguma protokoli, lai arī paši autobraucēji uzskata, ka ir ziemai gatavi un pārvietojas ar maksimālo ātrumu. Šobrīd noformēsim pārbaudas protokolu, jo šim transporta līdzeklim ir nepietiekams riepu protektoru dziļums. Šobrīd apskata tiks saīsināta uz 30 dienām, un 30 dienu laikā ir jāsamaina riepas un jāizbrauc uz apskates staciju atradu. Ne tikai neatbilstoši protektora minimālā robeža. Ventspilī tika konstatēts pat 1,8 alkohola promils izelpā. Reida laikā tika piefiksēti kopumā 10 pārkāpumi, no kuriem 9 pārkāpumos tika uzsākta administratīvas lietvedības. Vienā pārkāpumā tika uzsākta krimināla procesa, jo persona vadīja transporta līdzekli bez vadītāja apliecības, būdams alkohola reibuma stāvoklī. Un tātad no administratīviem pārkāpumiem ir 7 pārkāpumi ir saistīti ar riepu protektoru, kas ir mazāk par 4 mm, kā nosacīts likumā. Viens pārkāpums ir administratīvs pārkāpums par to, ka transporta līdzekļiem ir pārāk liela skaņa, kā noteikti rūpnīcas izstrādātiem standarti, un viens pārkāpums ir saistīts ar drošības jostas neizmantošanu braucienu laikā. Vairākās Kurzemes apdzīvotās vietās veicot reidus tika pārbaudītas simtiem automašīnu, Ventspils pilsētā vien 223.